Re! Viss ēters ir te! Kažogzvāra audzēšanas aizliegumu varētu nostiprināt likumā. Šādu izmaiņu izskatīšanu likuma grozījuma pirmajā lasījumā atbalsta Saeimas Tautsaimniecības komisijas deputāti. Grozījumu paredz no 2026. Gada aizliegt lauksaimniecības dzīvnieku audzēšanu un turēšanu, ja vienīgais vai galvenais nolūks ir kažokādas ieguve. Priekšlikumu Saeimā iesnieguši 10 deputāti, gan koalīcijas, gan opozīcijas partiju pārstāvi. Kažogzvāra audzēšanas aizliegumam atbalstu pauda arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Dzīvnieku nodarītās ciešanas nav atbilstošas mūsdienu sabiedrības prasībām un savienojums ar ētikas normām. Mēs zinām to, ka jau virkne Eiropas Savienības valstu šāda veida dzīvnieku nogalināšana ir aizliegta kopumā 16 Eiropas Savienības valstis. Tas vai nu pilnībā vai daļēji izdarīts, arī mēs aicinām pievienoties. Taču, kā mēs arī redzam, šāda veida uzņēmējdarbība ir saistīta ar būtiski paaugstinātiem vides riskiem. Kažogzvāra audzēšanas aizliegumu atbalsta arī Zemkopības ministrija, kas piedāvāja deputātiem to ieviest jau 2024. Gadā. Komisija atbalstīja deputāti iesniegto variantu un lēma par termiņiem, kad diskusijas turpināt nākamajos lasījumos.